Šobrīd ir jāteic tā, ka uz šo jautājumu var paraudzīties no tāda varbūt jaunās paaudzes skatu punkta un no tādas varbūt vecākas paaudzes skatu punkta. Un šeit uzreiz ir jāatzīmē, ka vecākās paaudzes cilvēki uzskata, ka komunikācija online, elektroniskajā vidē, interneta saziņa ir kaut kas tāds, kas nav piederīgs pie realitātes. Un tā fiziskā pasaule ir tā, kurā notiek īstā dzīve. Taču pēc būtības jaunā paaudze dzīvo un vienlīdz nopietni uztver abas realitātes. Līdz ar to, ja mēs paraugamies kaut vai uz tiesību aktiem, tad tās darbības, kuras ir atzīstamas par likuma pārkāpumu, lielākoties ir sodāmas gan tās, kas fiziskajā pasaulē notiek, gan arī tās, kas notiek interneta vidē. Līdz ar to domāt, ka kaut kas tāds, ko mēs darām interneta vidē, ja, piemēram, ja mēs nozogam informāciju vai kaut kādus produktus vai kaut kādas lietas, kas būtu sodāmas fiziskajā pasaulē, visbiežāk būs arī sodāmas interneta vidē. 14 gadu vecums ir krimināla atbildības vecums, taču šī noteikti nav panacēja. Daudzās valstīs šīs atbildības slieksnes ir 16 gadu, citās ļoti daudzās valstīs krimināla likumos ir arī 18 gadu. Taču jautājums šeit nav gluži par vecumu. Jautājums ir par to, kāda ir reakcija gadījumā, ja jauns cilvēks ir izdarījis pārkāpumu, vai arī pat kaitējumu, jo kaitējumu var nodarīt arī tajos gadījumos, ka pats pārkāpums, tā kā var nebūt likuma pārkāpums, kad es rakstītas tiesību normas pārkāpums, bet ar savām darbībām var nodarīt kaitējumu kādai trešajai personai. Protams, ja mēs sausi skatāmies uz likuma normām, tad noteikti ar krimināla likuma normām aizliegtas darbības, tad tās ir, protams, pēc 14 gadu vecuma, taču mums pastāv arī likums par auzinošu raksturu piespiedu līdzekļiem bērniem, kur šī atbildība ir noteikta no 11 gadu vecuma. Nu, un faktiski šobrīd, teiksim, tā juridiskā jaunrede notiek tajā virzienā, ka atbildības izvērtēšana, reakcija uz gadījumiem, kad nav varbūt noticis formāls likuma pārkāpums, bet ir nodarīts kādam kaitējums vai iestājušās kaitīgas sekas kādai personai. Neatkarīgi no tā tiks izvērtētas visu vecumu bērniem. Ja? Daudzās valstīs ir bērnu jauniešu speciāls likums, kur ir ietverta atbildība tieši jauniešiem un bērniem, kur sākās šī atbildība arī no 7 gadu vecuma un tā tālāk. Šobrīd mēs virzamies tajā virzienā. Līdz ar to domāt, ka man ir 14 gadu, un tad man būs atbildība, vai man vēl nav 14 gadu, man nebūs atbildība. Atbildība kaut kādā formā iestāsies jebkurā gadījumā. Mums tajā gadījumā, piemēram, ja pat nav likums par auzinošu raksturu piespiedu līdzekļiem bērniem, tad, protams, tā ir vecāka atbildība. Ja bērns bezatbildīgi līdz 11 gadu vecumam rīkojas arī interneta vidē vai fiziskajā pasaulē, tajā gadījumā šī atbildība būs dalīta starp vecāku un bērnu. Mums ir arī savi mehānismi, to gan izdarīt var pats bērns, kuram ir nodarīts kaitējums, gan arī bērns, kurš varbūt ir izdarījis kaut ko tādu, ko viņš nav pārliecināts un tā. Protams, tas galvenais atbalsts punkts bērnam ir ģimene. Noteikti arī tas ir stāsts par pieaugušajiem, par māti, par tēvu, kā viņi veido attiecības ar bērnu ģimenei, vai šī ir pilna uzticēšanās, vai tiek izrunātas lietas. Vai neseko, teiksim, kaut kādas asas domapmaiņas vai represijas, kas neļauj varbūt bērnam baidās bērni būt atklāti pret vecākiem. Pēc vecākiem vajadzētu izvērtēt, daudz vērtīgāk ir tas, ka notiek atklāta saruna. Tas, kur var vērsties, noteikti, ja kāds kaitējums ir nodarīts, ir arī portāls cietušajiem LV. Ja, kur arī ir speciāla sadaļa bērniem, kur var vērsties arī bērnu uzticības tālrunas, kas ir 1166 attiecīgi bērnu tiesību inspekcija. Šajos gadījumos, kad uz šiem uzticības tālruņiem bērns zvana, šeit nekādas represijas netiek ieslēgts. Vienkārši cilvēks var konsultēties un saprast, ja pat nav ģimenē atbalsta, kāds varētu būt vēlamais rīcības modelis.
ievadot jebkuru informāciju par sevi vai par saviem tuviniekiem tiešsaistē, noteikti ir jāatcerās, ka šī informācija tur paliek praktiski uz visiem laikiem. Tas attiecās gan uz vecākiem, gan uz bērniem. Ir noteikti jādomā līdzi, ko mēs rakstam tiešsaistē. Nevienu informāciju nevar tiešsaistē ievietot tā, ka viņa ir absolūti anonīma. Tiešsaistē nav anonīms pilnīgi it nekas. Neviena līdz galam neizdosies izravēt nevienu jūsu fotogrāfiju, kas ir publiskota, nevienu domu, kas ir publiskota. Tomēr tās visas lietas ir paliekošas. Ja? Līdz ar to es domāju, ka, ja mēs dalam virtuālo realitāti un fizisko pasauli, tad fiziskā pasaulē viss ir atkarīgs no tā, ko cilvēki atcerās vai kas tiek dokumentēts, piemēram. Virtuālajā realitātē viss paliek. Tas nozīmē, ka tur kļūdīties vai rakstīt kaut kādas lietas vai publiskot kaut kādas fotogrāfijas ir daudzkārt bīstamāk nekā uztaisīt sev albumu ar kaut kādām bildēm, kuras varbūt pieaugušā vecumā tev nebūs vajadzīgs vai tu kaunēsies kādam rādīt. Tās var arī sadedzināt ugunskurā, bet to, kas ir ielikt virtuālajā vidē, vairs nevar. Es domāju, ka ir pats vienkāršākais, protams, ir atvērt krimināllikumu un izlasīt, kuras darbības ir sodāmas. Ja? Mēs zinām, nu, piemēram, mēs raugamies to pašu 175. pantu, ja? Kas ir svešs mans pretiesiski piesavināšanās. Nu, ja tu interneta vidē zods dziesmas, filmas vai kaut kādus produktus, kas ir izvietot tur, nu, tad šeit, protams, ar nelielām atšķirībām varbūt pierādījumu fiksēšanas sistēmā, tas pats atbildības līmenis ir arī tā kā fiziskajā vidē. Vai tu paņem veikalā nesamaksā limonādes pudeli vai konfekšu paku, tāpat tās tu pretiesiski piesavinies lietas tur. Nekādas būtiskas atšķirības šajā gadījumā nav.